tad estētikas prioritāte būs stāsts par to, ka romantisma laikmatā mēs uzskatām estētiku, tātad baudu vai domu par skaistumu, par augstāko vērtību. Tas nav kaut kas, kas ir sekundārs, nav kaut kas, kas ir ornamentāls, bet patiesībā kaut kas, uz ko viss tiecas, un es jums izskaidrošu, kas un kāpēc tā vispār varētu būt. Un viņš mums saka, ka skaistums ir patiesība, patiesība skaistums. Tas ir viss, ko zemes zini, un arī viss, kas jāzina. Tātad skaistums nav tikai ārēja kaut kā parādība. Skaistums mums stāsta par kaut ko iekšēju, par to, ka kaut kas ir patiess, un tad, ja kaut kas ir patiess, tas arī savā būtībā ir skaists, cik brīnišķīga un fascinējoša ideja. Un beigās viņš pat iet tik tālu, ka viņš mums saka, ka tas arī viss, kas jums jāzina. Tā ir vienīgā patiesība. Nu šeit, ja jūs šobrīd ienāktu šajā telpā, jums jau gandrīz liktos, ka es esmu mācītais, kas lasa jums sprediķi. Bet tieši šī steidzamības sajūta man šķiet ir tā, kas romantiķos ir, tāpēc, ka šī estētikas prioritāte tā nozīmē, ka mēs nevaram vienkārši sēdēt un domāt par skaistumu. Tas nozīmē, nē, ka mums ir jābūt sajūtai, ka kāpēc dzīvē nav vairāk skaistumu, kur tas ir. Tieši šādā veidā man šķiet vislabāk mēs varam saprast to, ko romantiķi mums mēģina pateikt. Tā tad arī estētiskā prioritāte. Daudzi no romantisma estētikas pamataspektiem nebūtu iedomājami bez apgaismības priekšdačiem. Šie pamataspekti, par ko es runāju, sevi ietver skaistuma, patiesības un labestības attiecības. Vienotības meklējums dažādībā, kā arī izdomas, cēluma un diženuma lomu. Tās visas ir 18. Gadsimta idejas, kuras tad iestiepjas 19. Gadsimtā. Tā kā nav tā, ka romantisms pēkšņi uzplaukst kā puķe tukšneša vidū, bet drīzāk kaut kādas lielas saknes, kuras jau ir bijušas iesaistas 18. Gadsimtā un pat vēl agrāk. Un visbeidzot, romantiķu estētiskās izjūtas statusa paaugstināšana un viņu ticība radošai izdomai nekādi nenoliedza saprāta lomu. Tieši otrādi, romantiķi meklēja veidus, kā likt izdomai un saprātam līdz pastāvēt. Dziesmas, jeb lied vāciski žanrs, ir viens no raksturīgākajiem romantismu žanriem, kurš sevī absorbē folkstumliškait, jeb tautiskumu, un katras tautas raksturīgo kultūru, kas īpaši 19. Gadsimta nāciju formēšanas kontekstā ieguva īpaši svarīgu lomu un palīdzēja samazināt distanci starp tā saukto augsto, jeb klasisko, un zemo, jeb tautas stilu, bet neļaujieties tikt apmuļķoti. Šīs dziesmas nav tautas mūzika vai tās apdaras, tās drīzāk ir atsaucas vai tās atsaucas imitē ideju par idillisku, lirisku dziedājumu. Tiecoties pēc idejām par ko pirmatnēju, neskārtu, vienkāršu, kaut ko, kas šķiet atrodams dabā. Lai gan jau Beethovens uzraksta dziesmu ciklu, šis žanrs savas augstākās virsotnes sasniedz Schuberta un Šūmaņa dziesmu ciklos, kuros mūzika un vārdi rod jaunas attiecības, kuros mūzika var būt gandrīz kā vērotājs, kurš citkārt zina vairāk par vārdiem. ¶¶
Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc romantiķi piešķīra tik lielu lomu estētikai, ir tas, ka tā palīdz sasniegt romantiķu mērķus, un viens no galvenajiem romantiķu mērķiem bija sniegšanās pēc absolūtā. Absolūto var izteikt kā visu nosacījumu, beznosacījumu kopumu, kā to izteica Kants. Bet var arī vienkāršāk. Absolūto nenosaka nekas, bet tas nosaka visu. Tāpat kā Kants, arī romantiķi ticēja, ka absolūtais nav pieejams caur saprātu un racionalitāti, un tā tad nav izzināms. Bet saprāta tieksme pretim šim absolūtajam ir pati par sevi vērtīga un nozīmīga. Šī tieksme pēc absolūtā jau redzam agrākos vācu ideālistu, piemēram Šelinga vai Hēgeļa darbos, bet tieši romantiķu tieksme pēc absolūtā izskaidro estētikas nepieciešamību. Tātad Tristanā un Izoldē mums ir šis jaunais akorda tips, kurš nav dominante, bet kuram piemīt tikpat liela griba atrisināties, bet nevis tonikā, bet dominantē. Tas nozīmē, ka tagad Vāgners var uzbūvēt bezgalīgas akordu secības, nepieskaroties šai māju sajūtai. Vienkārši atrisinot šo Tristana akordu vēl vienā dominantes akordā, kurš pēc tam savukārt kļūt par jaunu Tristana akordu, tātad mēs nonākam šajā bezgalīgajā sajūtu ķēdē, kurā viens spriedzes mirklis atrisinās nevis spriedzes neesamībā, bet gluži otrādi vēl vairāk spriedzē. Tātad mēs varam turpināt būvēt šīs spriedzes ķēdes bezgalīgi. Un kas ir fascinējoši šajā operā, pretēji, piemēram, lielākai daļai 19. Gadsimta mūzikas, kur mēs mēģinam šo spriedzi paildzināt, Vāgners ir uzbūvējis operu, kurā tonika atnāk tikai pašā darba beigās. Tātad visas šīs operas stundas, kurā mēs sēžam cauri, nevienu brīdi nav pilnīgs atrisinājums, kas ir kaut kādā ziņā pilnīgi nepieredzēts mūzikas būvēšanas veids. Mēs redzējām gan Beethovenā, gan Schumannī, ka visu laiku ir šī spēle starp spriedzi un atrisinājumu. Bet Vāgnerā viss ir viena vienīga spriedze, varbūt nedaudz mazāk spriedze, bet viss nevienā brīdī netiek mums iedot šī pilnība līdz paša darba beigām, kur abi galvenie varoņi dodas nāvē, tā teikt. Un tad šajā atlikušajā minūtē es arī dzen nospēlēšu jums fragmentu no šī brīnišķīgā, jūs redzat sarkanā krāsā izgaismot šo Tristana akordu, nospēlēšu jums vienkārši pāris, pirmās, nu ne sekundes varbūt, bet pusminūti šī darba, un ar to tad es arī beigšu savu lekciju.